vietas skaistas tev. Šeit ir skaists un šeit ir tev. Tu zini, cik ir grūti noturēt to nūdeli zem ūdens. Mēs skrienam zem ūdens. Zem ūdens. Zem ūdens. Aerobikā. Mēs strādājam ar kājām. Mēs izturām. Mēs izturām. Un viens un divi un izturām.
Un ko basēnā? Nu, es vairāk uz ūdens aerobiku. Okay. Kas ūdens aerobikā tāds? Kāpēc tur jēga iet uz turieni? Ko tu dod? Nu, pirms tam izmēģināju visādus aerobikas, parastās, zālītē, jogas. Nu, negāja man īsti nekas pie sirds, bet tad aizgāju uz ūdens aerobiku un saprotu, tur nūdeli jātur zem ūdens. Smieklīgi izklausās, bet zini, cik grūti noturēt to nūdeli zem ūdens. Tas ir tā kā stāvēt uz serpēļu? Apmēram tā kā uz snowboardu dēļ, tikai bišķi vēl grūtāk. Tev viss ir jāsasprindzināt, saprot, viss, lai tā nūdeli turās zem ūdens. Okay, tas ir pārsteidzoši, jo kad es pirms tam domāju par nūdelēm, tad man ir saisties vairāk ar roltons un ēdienas un tā. Jā, un tu iedomājies, un tu stāvi basenā un saproti, tur kaut kas briest, bet tas nav roltons. Jā, roltons. Pastāst, trenerīte vai trenerītes, kā vispār tas process notiek? Nu, pirmkārt jau nūdeli, tad vēl, ja nedod Dievs, vēl atsvarus pieliek pie kājas, puta plastikas ūdenī, tev ir viss atkal, protams, jāsasprinddzina, lai tu varētu atsvaru noturēt. Nu, lūk, un saproti, un tad tu izkāp ārā, un tev ir sajūta, ka tu vienkārši nejūti pats vairs sevi. Tā kā nogurumu dēļ? Muskuļi atslābst. Nu, es tā domāju. Tad, kad tev noņem to visu nost, ka tu esi nostāvējuši 40 minūtes zem ūdens, pilnīgi visu sevi sasprindzināt, pēc tam ir diezgan sarežģīti. Liekas, ka paiet nevar. Bet tā, tas pāriet. Un cik dziļi jūs esat ūdenī? Līdz kaklam. Līdz kaklam? Es biju iztēlojis kaut kā līdz pusē, ka kājas pārsvarā treniņu. Līdz pusē jau nav jēgas. Tu saproti, ja tu esi virs ūdens, ko tu tur vari sasprindzināt? Nu, nē, viss līdz kaklam. Un kāds vingrinājums liek darīt? Parasti ar nūdeli, taču uzkāp uz nūdeles, tad arī tad ir jāiedomājās, ka tu brauc pa kalnu. Un tad no vienas puses, stāvot uz nūdeles, ir jābraukā no vienas puses uz otru. Tas tā kā, nu jā, visdrīzāk salīdzināt ar snowboardu, tikai tas, ka tu vēl ar rokām airējies. Aha. Un tas sanāk, ka viņi spēj pacelt veselu cilvēku tā nūdeli? Nu jā, tavu svaru. Wow, tas spēcīgi. Tas ir tāds paralēli garš, jā? Jā, tas, nu, Kādā visādās krāsās. Zils, dzeltens, sarkans. Un tur katrs nāk ar savu nodeli? Nē, dod tās nodeles. Protams, kurš tur piestāšu pie vots un skriešu ar nodeli pa pagalmu, tas īsti arī nerulē.